Vēlreiz pamēģinam. Viss notiek. Tā, tagad mēs saslēdzamies tehniski vēlreiz ar Instagramu. Tā. Pie šķītiņa aizņems vēl. Tā. Tā. Mēs esam saslēgšies. Tā. Laižam gaisā. Tā. Sveiki visiem! Šī ir mūsu pirmā epizode laiviem, kas sauksies Sirds siltās sarunas. Tas būs par dažādām tēmām, kas ir aktuālas jebkuram. Un šodien man ir studijā divas brīnišķīgas dāmas, Rudīte un Anna. Un mēs runāsim par sievišķību. Sievišķību un sevis atklāšanu no jauna, jeb sevis atrašanu, kādu mēs to saucam. Mums ir vienkārši sirsnīgas sarunas, kā vecām draudzenēm, kas satikušās, jeb senām draudzenēm, kas satikušās. Un jā, es ļaušu viņām vispirms stādīties pašām priekšā, un mēs sāksim tad ar Rudīti, lai viņi divos vārdos pastāst, kas viņi ir, un pēc tam dosim vārdu Annai. Arī. Paldies! Ka jūs esat šeit. Paldies, Tīnes, paldies, Anna, ka mēs esam kopā. Tu teici divos vārdos esmu Rudīte Nīcgale, otros divos vārdos nākamajos karjeras coach, nākamajos divos vārdos arī esmu elpošanas pasniedzēja, elpošanas sesiju vadītāja, nākamajos divos vārdos esmu māte, sieva. Es pildu daudz dažādas lomas, un bet galvenā loma, ko es pildu, es esmu sieviete. Es esmu sieviete pati sev. Un bija laiks, kad es to neapzinājos, taču tas laiks ir beidzies. Droši vien mēs par to arī parunāsim šeit. Tieši tā būs mūsu šodienas tēma. Paldies, Rudīte, ka esi šeit. Anna, tev vārds. Jā, es esmu Anna Rīniece, Akašī kronika pavadona. Un arī elpošanas pasniedzēja, bet šodien vairāk par to, ka esmu sievietē, man ir 2 mazi bērniņi, gandrīz 3 un 7 gadi, tā kā es ilgi biju mammas lomā, un tad es tagad mēģinu, jau arvien labāk sanāk atrast to sievieti sevī un to sievišķību, un tas ir ļoti skaists ceļojums. Jūs, dāmas, esat tādā burvīgā ceļojumā iepazīt sevi un atrast to sievišķīgo. Man liekas, tas ļoti unikāli. Kas bija tas pirmais impulss, varbūt, kas jums lika tā kā saprast, ka tas ir jāmeklē, ka tas ir pazudis tajā ikdienas rutīnā un viss? Kas bija tas? Sāksim Rudīt ar tevīm, un tad Anna atbildēs kā nākamā. Šis jautājums ir tik interesants, no kura gala lai atbild, jo es patiesībā atceros sevi vienmēr kā tādu pašu puiku, skrienam pa pagalmu ar puišaļiem, jo es uzaugu tādā lauku vidē. Tiešām daudz kopā puišiem apkārt. Man bija viena draudzene, tad bija draudzenes, kas brauc no Rīgas pie savām omītēm uz vasaru. Bet es sevi ilgu laiku asociēju caur puišiem. Man apkārt draugi bija arī vīrieši, tad, kad es augu lielāka un man dabīgāk veidojās kontakts ar viņiem, līdz ar to es pārņēmu tās manieres no viņiem vairāk. Un bērnībā no tēva es arī ļoti daudz mācījos rāmurus sist, dažādus tehniskos darbus un saskrūvēt šos te vadiņus kopā, elektrības. Man tas bija nieks, un beigās, kad es iepazinos ar vīriešiem, kā jau sieviete, meitene, jauniete, es secināju, ka daudz no viņiem tās lietas neprot. Un es viņiem mācīju. Un man likās, ka tas ir baigi kruta. Tas arī ir ļoti kruta. Man liekas, tāda sieviete satika, kura to var, tas jau ir kruta pats par sevi. Jā, un patiesībā bērnībā mana mamma tik ļoti daudz darīja vīrišķīgos darbus, ka no viņas to nemācījos. Un man nebija vecmāmiņas, no kurām es varēju pārņemt šo te manieri, būt pie viņām kopā un saprast, ka tas ir sievietei piediena. To es sapratu tikai daudz vēlāk. Un bija viens brīdis, kad es biju vienās mācībās, tas bija sales čempions par pārdošanu,
Un tur bija ļoti interesants moments, kad mums bija jāstāv pa vidu aplī. Tas bija 2012. gads. Aplī pa vidu, un mums bija jāpasaka, kas es esmu. Un tik vienkārši, kas es esmu. Mēs toreiz mācības gāja, tā, ka beidzās oficiāli 7:00 vakarā, mēs pēc pusnakts vēl pildījām šo uzdevumu, kas mēs tajā aplī grupā bijām, jo mēs nemācējām apzināties, kas mēs esam. Un tad pirmo reizi mūžā es saņēmu aplausus par pareizu atbildi, es esmu sieviete. Tikai tad man aizgāja, man bija tad 31 vai 32 gadi, kad es sadzirdēju šo vārdu citā līmenī un nelaida cauri. Mēs nebeidzām mācības tik ilgi, kamēr mēs neapzinājām šo faktu. Un tad es sapratu, kaut kas ar šito jādara, jo es nesaprotu, ko tas nozīmē. Un tad sākās mans sievietes vai sievišķīguma meklēšanas ceļš. Tagad man ir 45. Wow. Vienkārši unikāla pieredze. Paldies, tev, Rudīte. Anna, kā sākās tavs ceļš? Man kā bērnībā nebija šī vīrišķā tēla, teiksim tā, tēvs ar mammu agri izšķīrās, un arī mamma bija vīrišķajā, un es bieži biju ļoti patstāvīga, tā kā es pieradu visu darīt pati, un viss ir jādara pašai, un to es darīju visu skolas laiku, augstskolas laiku, un arī attiecībās ar vīriešiem. Jo viss taču ir, ja es to nedarīšu, kurš tad to darīs? Taču tev jādariģē tā parādi ir, jo bez tavā vārda, bez tavas darbības nekas nenotiks. Un tikai vairāk ejot tajā, pirmkārt, kļūstot par mammu, es sapratu, ka es esmu kaut kas cits, kā tikai tas diriģents, teiksim tā, attiecībās. Un tad es sāku saprast, ka tai mammai arī, varbūt, kad ir vēl kāda šķautne, varbūt es arī esmu tā sieviete, un es viņu noteikti neredzēju nekur vispār savā vidē, un tāpēc arī, man liekas, sākās tas mans tāds izaugsmes ceļš, kurš sākās pilnīgi, sākumā es tikai ar fiziskām lietām, es masēju seju ar bankām, visādiem akmeņiem, sāku savu ķermeni visādi mēģināt vingrot, sportot, un tad man likās, tad es varbūt kļūšu sievišķīgāk ar to visu, un īstenībā tas bija tāds labs sākums, jo caur to fizisko es sapratu, ka tas nav viss, tur ir kaut kas vēl, tur ir jābūt kaut kam vēl, un tikai ejot dziļāk arī caur elpošanas praksēm dažādām, tad es beidzot sāku saprast, ka tur ir daudz kas vēl, un tas to nevar tā vienā brīdī vai ar vienu atslēgt, tas ir tāds process, tāds izzināšanas, sevis iepazīšanas process. Man arī liekas, ka tas ir tāds process, kas ir visas dzīves garumā praktiski, jo, man liekas, tas sievišķīgais ir tik ļoti dziļš un tik ļoti daudzpusīgs, un tās lomas, jeb lomiņas, ko sievietes ikdienā spēlē un kuras viņas spēj savienot kopā, tās ir vienkārši, man liekas, ka, es nezinu, neviens vīrietis nespētu to visu to paleti aptvert, lai arī kā viņš censtos un mēģinātu. Kā jūs raksturot, kas ir sievišķīgā enerģija? Ļaušanās, plūsma, tāds vieglums. Tas ir viss pretstats tai diriģentei, kas es visu laiku bija, kura visu laiku to visu kori, visu laiku orķestrēja. Tā sievišķā enerģija, viņa tiešām ir viegla, ka tu ļauj sev būt un ļauj tam apkārtējam tā kā notikt. Un tas ir tāds... no vienas puses nedaudz bailīgi, jo tev it kā ir jāpalaiž vaļā un jātic, ka tas viss notiks. Un tev ir tā pārliecība pirmkārt par sevi, par to, ko tu vēlies, un tur ir tāds bišķiņ tādam nedaudz, ir jābūt ļoti atklātai pret sevi. Jo tas, ko man liekas, kur notiek tas erors, ir, kad mēs melojam sev, mēs tā kā īsti sev neatzīstam, un tad mēs mēģinām tā kā, bet es jau gribu tā un būs tā, un tad kaut kur tas viss nesaliekās, un tā fizika mūs spoguļo to eroru, un tāpēc man liekas, tas ir par tādu to atklātību pret sevi, tādu ļaušanos, plūsmu, tādu vieglumu. Es vēl vēlētos piemetināt, ka tā visnotaļ nav steiga. Tas ir rāmums, iekšējais dziļais miers, pārliecinātība, ko Anna teica, ka
viss notiks tāpat, tā kā tam jānotiek. Un nav tā iespringuma sajūta, ka tagad es varēšu kaut ko izlabot vai paglābt vai kaut ko piesekt. Taču vienlaikus ļaut lietām notikt un saprast, ka tā tam ir jānotiek. Un man šķiet, ka tas sievišķīgi. Man šķiet, ka tas ļoti sievišķīgi. Taču man šķiet, ka mēs vispār pat nezinām, ko tas vārds nozīmē arī tādā izpausmē, domu līmenī, enerģētiskajā izpausmē. Mēs skatāmies uz ārējo. Man arī liekas, kad sievišķīgais, viņš tā kā caur to flowu, caur to vieglumu, tā kā sieviete rada savu ikdienu. Viņa tā kā pati uzrada visu, ko viņa vēlās piedzīvot tajā dienā. Pat tas ir dziļi zemapziņas stāvoklī, man liekas, atliek tikai padomāt, to vēlmīt aizsūtīt, un visums jau ir sadzirdējis, vai tā nav? Jums ir tāda pieredze arī? Ir, un tad ir jāmāk paņemt, pieņemt, tad jāmāk ar to integrēties, jo nevis tā, tas jau nav man, tā kā nostumt, beigās, paiet kāds laiks, es taču to vēlējos, kā nē, un tad nāk ārā mums tās programmas, nesu pelnījusi, vai vēl kaut kāds. Bet patiesībā tas ir tā, ka ļaut notikt lietām, pieredzēt sevi caur lietām. Jā, es to esmu pieredzējis šī gada sākumā ļoti, ļoti spēcīgi. Man patīk būt šajā stāvoklī. Un tev, Anna, arī tāda pieredze, ka tu rādīji? Jā, bet tieši tā, caur tām programmām, un tad tu visu laiku pieķer, šitā es nebiju plānojusi, bet rezultāts jau ir tāds, ka, piemēram, tev ir kaut kāds darbs vai kaut kur jāsteidzās, un tā baigi negribās, tur baigais skrējiens būs, un tad tu pēkšņi uzradi, ka tur bērns saslimst, vai vēl kaut kas notiek, vai kāds sastrēgums, un tad tu vienkārši nenonāc tur, kur tev ir jānonāk. Un tas ir atkal par to, ka to, ko tu vēlies, tad lai tas notiek harmoniskā veidā tev un apkārtējiem, jo bieži vien sanāk, kad vēlmīt aizskrien pa priekšu, un tad sanāk tas rezultāts, maigi teikt, interesants. Mēs te runājam par dažādām sieviešu lomām, kādas lomas sievietes pārņem, pieņem ikdienā, un gan sabiedrībā, gan attiecībās, kā jūs teiktu, kādas ir šīs te lomas, kādas jūs pašas esat spēlējušas, un kā tas bija, kādas ir tās sajūtas, un respektīvi, kādas lomas tai sievišķīgajā ir bet kuras lomas, labāk nevajag. Tā kā, Rudīt, varbūt sāksim ar tevi? Tas man atcauc atmiņā vienu sesiju ciklu, ko es strādāju dāmu, sievieti, kura bijusi šķiršanās robežas. Un mēs sākām šķetināt to viņas stāstu, un tieši stāsts par lomām, ka viņa māk spēlēt sievieti mammu. Viņa māk spēlēt mammu bērniem, taču viņa nemāk var spēlēt lomu sieviete, es kā sieviete vīrieti. Un tad sanāca tā, ka tā viņas sadursme bija, ka viņa izjūt sievieti, sievišķo daļu sevī kā mātišķo daļu. Viņa tajā aizgāja, var teikt, uz visiem 100%, un tā vīrišķā daļa, kas dod tā kā to sievišķo enerģiju vīrietim, vispār viņa nebija klātesoša, viņai nerezonēja. Un, protams, ka viņai izsauca asaras uzreiz. Un mēs mācījāmies to lomu pārdali, kad es esmu mātišķajā, un arī ne savam vīrietim vai apkārtējiem, tas ir tā glābēja. Un kad es esmu sieviete brīva, autentiska, neatkarīga, tas brīvais radikāls, bez līdzatkarības tā momenta. Un viņa man ļoti, ļoti lika aizdomāties par šīm te lomām, kā es sevi izpaužu tajā. Es gribētu teikt šobrīd vīrišķajā. Man interesēs, kā jūs to iekomentējat, ka tā vīrišķā daļa manī patiesībā ir tā sievišķā seksualitāte, kuru es izpaužu pret vīriešiem. Un viņai tas nostrādāja, kad viņa ieraudzīja, ka tā vīrišķā daļa ir viņas seksualitāte. Un te neiet runa par varbūt tādu erotisko daļu, bet sevis apzināšanos to iekšējo valdzinājumu. Un uz viņu tas ļoti, ļoti labi nostrādāja. Jā, amazing.
Anna, tev ir kāds komentārs piebilstams par lomām? Tad mēs Rudīt, atgriežamies pie tava tā jautājuma. Par lomām es tikai gribēju teikt, ka man likās ļoti, nevis vienkārši, bet man likās ļoti interesanti iet no tā, jo es biju ļoti mammas lomā, mātišķajā, maz bērniņi, un tad man likās ļoti interesanti iet tajā, tādā tā kā priestarienē, ja, tajā tēlā par kronikas, un informatīvais lauks, un tas viss tik interesanti, un tajā it kā baigi viegli pārslēgties, jo viņas tās pasaules it kā nesaskarās savā ziņā. Bet līdz ko ir tā sieviete, ja, tā karaliene, ja, kas būtu tam vīrietim, tad uzreiz tur tāds erors gāja pa gaisu, tas nebija apvienojums. Tas ir līdz to, ka ir kaut kādas lomas, kuras tā viegli tā nāk, bet ir tās lomas, kuras, viņas zina, ka tāds kantains ritenis, un tad kamēr tu pieslīpē tās kantītes, un tā tiešām apzināti ej uz to, ka es esmu karaliene, un es varu skaisti sapucēties, un man nav jābūt tai mammai visu laiku, un tādas lietas, ka tiešām pie tā ir apzināti jāpieiet. Tas tā pats no sevis nenotiek. Jā, es esmu mazliet paralēli pētījusi, kā tas ir sievietes un vīriešu loma attiecībās tieši tad, ja šī sieviete ir karaliene. Jā, kāda ir šī te saikne? Un kā tās enerģijas miedarbojās viena ar otru, respektīvi, ja sieviete ir vīrietim karaliene un viņa mīl sevi, tad vīrietis jūtās ļoti, ļoti pacelts, kad viņam blakus šī sieviete ir tieši šī sievišķīgā, šī karaliene, šī viņa mūze, kur viņam dod, praktiski sieviete dod vīrietim enerģiju. Un kas ir vīrietim? Vīrietis sāk uz tā pamata mīlēt sevi, jo tai sievietei blakus jau vajag karali. Viņam nav variantu, viņš praktiski tiek pielikts pie sienas, jo viņam ir jāsāk mīlēt sevi, jo viņš jau grib būt tas karalis. Vienīgais noteikums, kas tajā visā ir, kad tiešām vīrietim ir sieviete no visas sirds jāmīl. Un jāuzticās, jābūt atklātam un jābūt tiešām savienotam, tad tas viss strādā un ap divi viens otru ceļ, jo ģimenes enerģijas turētāji ir sieviete. Pilnīgi noteikti. Ko sieviete vēlās, ko sieviete palaidīs, to vīrietis vienkārši realizēs, viņam vispār nav variantu, ja nepadomāt, ja nepieņemt kaut kādus citus lēmumus, ne izdomāt kaut ko, viņš izdomās kā, bet ko izdomās sieviete. Bet sievietes uzdevums ir, piedod, kas tev pārdos, bet tas sievietes uzdevums ir paņemt pretī. Jo tajā brīdī, ja tā, kā jau Rudīte teica, ja viņa tajā brīdī tas vīrietis viņai dod, un tad viņa, bet vajag dārgi, un vai tā vajag, un tad sākās šitas, un tad viss, tad tur viss izveicās. Un tad vīrietim arī sākās tā iekšējā problēma, tā iekšējā kļūda, kad es taču daru. Kāpēc viņam, kā mana karaliene, neņem to pretī? Kad es taču daru. Un tā ideja ir, teiksim, ko es esmu atklājis līdz šim, kad sieviete iedod to vēlmīti, pasaka, Saulīt, es gribētu tur aizbraukt uz turieni atvaļinājumu, es gribu to sajūtu, to ceļojumu sajūtu, kur es būtu ar tevi kopā pludmalē, mums būtu skaisti, mēs iet uz vietējo bāru, iedzertu kokteili, mums vakar pasteigs pa pludmali, vīrietim viss skaidrs, viss vēlmīts ir nodefinēts, viņam sākās tā, kur, kad, cik tas maksās, kā es to nopelnīšu, viņam iet pilnīgi viss šitais te, kas, kur, kad, kā, viss saliekās tā. Un tad viņš nāk ar savējo paketi apakaļ un saka, tā, Saulīt, mēs tagad braucam uz turieni. Un tagad ir jautājums, vai sieviete paņems to pretī un teiks, jā, braucam. Jā, vai viņa teiks, nē, zini, tomēr Balī man šodien nepatīk, ja, mēs tomēr brauksim uz citurienu. Un tad sākās jau tā visa tā ņemšanās, kura nevienam nav vajadzīga. Līdz ar to būtu ļoti svarīgi, ka sievietes palaiž savu vēlmīti, viņas paskatās, ka paņemt viņu arī apakaļ. Varbūt viņa atnāks pilnīgi ne tādu, kādu sievieti iedomājās, bet, ka viņu paņemt arī atpakaļ, kad es tieši to sev uzradīju. Vienalga, ko tas vīrietis atnes. Tas varbūt arī brauciens ar vilcienu, es nezinu, kaut kur uz Rēzekni, jo, var uzradīt arī kaut ko tādu, kāpēc ne? Bet, tas jebkurā gadījumā atnāks atpakaļ. Kā jūs domājat, kāpēc sievietes apspiež sievišķību? Anna? Tāpēc, kad to nemācīja, vismaz man nebija parauga, man nebija piemēra,
uz ko skatīties. Man vecā mamma, piemēram, ar vecotāvu dzīvoja tā, kad vecā mamma pienes vecam tēvam čības un uzliek porciju uz galda, ja, un tas likās sievišķīgi tajos laikos, un tad atkal vecais tēvs iet strādāt uz lauka, ja, un kuļ graudus, un tā bija tās sievišķās, vīrišķās lomas, tas sadalījums, ko es redzēju bērnībā. Jā, es nezinu, tas, man liekas, ir kaut kas tāds, kam nebija laiks, vai es nezinu. Jo tagad tas viss ir pavisam citā līmenī. Mēs visi to jūtam, mēs par to runājam, ir daudz teorijas par to, ko darīt. Ne? Praksa ir kaut kas cits, bet jā, es nezinu. Jā, Rudīt, kāda tev ir pieredze, kā tev liekas? Man par šo laiku tik daudz dažādas domas izskrēja cauri, kur tagad pateikt, jo patiesībā pirmais ir tas, ko mēs jau runājām, kad mēs nezinām, kā mēs nemākam. Un tas, ko es par sevi varu teikt, kad es esmu mācījusies no vīriešiem, no puišiem, no zēniem, tā jāsaka, no zēniem, un es iemācījos sacensību. Es iemācījos sacensties, ka mēs esam gan līdzvērtīgi, cik vienādā spēka pozīcijās, bet vismaz izēja punktos ir un vienlīdzība. Un puišiem savā starpā ir sacensība, un es ilgu laiku to uzskatīju par normu. Un es uzskatīju arī, ka sievietes savā starpā var sacensties, un tad ir tā konkurence. Tad es ieraudzīju, ka vispār nē, ir māsības sajūta, ka mēs varam citu atbalstīt. Un te ir tā sajūta, ka mēs ieejam tajā it kā normālajā savu zināmajā, kas ir vīrišķā enerģija, un tur mēs pazaudējam sievišķo, ja citiem vārdiem sakot, mēs nemākam viņu atraisīt, jo mums katrā viņa ir. Tikai tad tas pretstats ir ļoti liels no tā momenta, kad mēs neesam vairs vīrišķajā un esam sievišķajā, jo tur ir ļoti maiga tā enerģija. Viņa ir ārkārtīgi viegla, maiga. Mums ir jāmācās viņu pārvaldīt īstenībā. Mums ir jāmācās ar viņu operēt. Un tas ir mans uzdevums šajā brīdī, kad es mācos šo enerģiju pārvaldīt. Es mācos ar viņu operēt, to maigo mīlestību. Un tad viss notiek. Amazing. Kā jums liekas, ir arī sievietes, kurām sievišķību nevajadzētu atklāt? Ir tādi gadījumi? Varētu būt? Nevajadzētu izrādīt? Nē, vispār nevajadzētu tā kā iet sievišķīga, jā? Kad... Labs jautājums. Bet zināt, Klau, īstenībā jau ir tā, ka tā sievišķā enerģija, viņa jau gadsimtus atpakaļ, viņa jau tika visu laiku apspiesta, tikai tāpēc, ka sieviete ir bīstama. Tā ir viņas enerģija, ko viņa rada, ko viņa raida. Viņa ir bīstama. Kam viņa bīstama? Vīriešiem? Vai arī viņas tā spēja visas šīs te burvestības, šīs te maģijas, šie te magi visi raganas, ja, kurus sauc par raganām. Man tas vārds vispār šķiet šobrīd nelietojams, bet tā enerģija ir, ko viņa pārvalda, zemes enerģiju. Un viņa ar viņu operē. Ja mēs zinām, kur viņu raidīt, ja ko ar viņu darīt, tad viņa nav bīstama. Kā jums šķiet? Anna, kā tev liekas? Vai sievietes enerģija ir bīstama? Es domāju, ka viņa ir ļoti bīstama. Bet tur jau tā lieta, ka ja mēs iepazīstam sevi caur to mīlestības prizmu, tad nekas nevar, viņa ir spēcīga. Viņa ir ļoti, ļoti jaudīga, ar viņu var izdarīt vienkārši amazing lietas, bet bīstama, man būtu viņa, es nezinu, kļūst tajā brīdī, kad tu dari kaut kādos sautīgos nolūkos vai kaut kādu tā, bet ja tu dari caur sirsniņu ar to vēlmīti, kad vienkārši tu gribi būt laimīga, un ka tev ir vienkārši tā, tev pat nav pat varbūt kaut kāda konkrēta lieta, bet ka tu vienkārši gribi justies baudpilni un laimīgi un kaifīgi iet pa to dzīvi, un tad tur Mums ir arī viens jautājums, ja es ietilpināšu, mums ir viens jautājums par šo tēmu, kas varētu palikt nepiepildīts, ja sieviete neatrod ceļu atpakaļ pie savas sievišķīgās būtības un neiemācās mīlēt sevi. Ko viņa zaudē? Tas labs jautājums, vai ne? Jā, man ir viens piemērs no savas dzīves kontekstā arī ar šo jautājumu. Ko es zaudēju, kad es nepielietoju savu sievišķo enerģiju, es grauju.
Es māku santehnikas trubas pārspridzināt ar neizmantoto enerģiju potenciālu. To es izdarīju pagājušajā pavasarī. Pēc lielas neapmierinātības sevī visu vasaru man bija remonts Frances istabā, par ko es arī it kā nebiju apmierināta, bet es savācu savu enerģiju atpakaļ. Tagad šajā pavasarī es plaisu mājas sienā uzradīju nesošajā sienā pie plīts, pie pavārda. Un es ar sevi runāju nopietni tiešām, un es visu laiku vēroju, kā es radu, bet arī ar mīnuszīmi, gan ar pozitīvo, gan ar mīnuszīmi. Tas ir par to, ko mēs varam izdarīt. Katrs pēc savas enerģijas un jaudas. Anna, tev arī ir tāda pieredze? Kad, ko tev liekas, ko sieviete zaudē, ja viņa neaiziet sievišķīgajā un neiemīl sevi? Kā tu to definētu? Caur savu pieredzi. Nu, tad tā dzīve pa lielam ir tāda diezgan, tāda pusdzīvīte, jo tu nebaudi visu viņu pa pilnu, par to, tā kā visu, ko tu vari izbaudīt, tās sajūtas, jo man liekas, ka tu esi tajā sievišķajā, tu esi tajās sajūtās, tev nav tikai 7 krāsas, kā varavīksnē, tev ir 10, 15, un tu vari tās visas šķautnes un prizmas, tas tiešām ir, ja es atceros sevi, piemēram, 5 gadus atpakaļ un tagad, tad es varu tā godīgi teikt, es biju tā kā nelaimīga, man diena bija diezgan pelēkā, es gāju pēc iespējas ātrāk gulēt, jo likās, tai dienai, īsti jau, varbūt tā nākamā būs labāka. Tā doma var tāda, ka gan jau, kad tad pienāks tā īstā diena, kad pēkšņi viss būs saulains un viss notiks, bet nekad jau viņa nepienāk. Un tu tikai visu laiku dzīvo it kā ar to skatu nākotnē, bet nekas jau nemainās. Tikai tajā brīdī, kad tu tā kā ieej tajā sievišķajā, tad ir tās rozā brillītes tāds bišķiņi uz acīm. Un te arī raksta Instagramā, Ines raksta, ka bīstama sieviete kļūst bīstama vājiem vīriešiem. Man liekas, ļoti labs komentārs. Tas ļoti labs. Paldies, Ines. Jā, tie visi, kas skatās, droši komentējiet, droši rakstiet savus jautājumus, mēs viņus atbildēsim tik, cik varēsim. Un, ja jums ir vēl kādu papildus jautājumu, dāmas ir šeit, viņas ļoti labprāt dalīsies ar savu pieredzi, viņas iet tam cauri dotajā brīdī, un mēs neko neizveidojam no nulles, teorija mums šeit nav, te ir vienkārši tīra prakse, ko visi iziet cauri, respektīvi, tie ir mūsu dalībnieki, un tā kā izmantojam šo iespēju, kad ir dzīvi cilvēki un dzīvu pieredze. Jā. Jautājums tad vēl ir, kā pasargāt sevi no sāpīgām sajūtām, ja apkārtējie norāda uz ārējām atšķirībām, piemēram, mazu augumu, vājdzirdību un dažādiem trūkumiem sievietē. Kā sievietē sevi pasargāt? Es nezinu, vai tas ir par pasargāšanu, tas ir vairāk par sevis apzināšanos, par to savu pārliecību, ticību sev, jo visticamāk, tas cilvēks, kurš tev norāda uz tavu trūkumu, viņam pašam ir daudz trūkumu, viņš tādā veidā vienkārši piesedz to savu nepārliecību, ja, lai it kā izceltos uz tavu fona, bet tajā brīdī, kad tu esi tajā savā spēkā un ka tas ir tiešām tāds darbiņš, strādāt pie pārliecības un vienkārši pieņemt sevi ar visām tām krunciņām, riepiņām, rieviņām, ka tu vienkārši, tā esmu es. Un jā, varbūt, ka man šobrīd ir tie pāris kilogrami, kuri man nepatīk, bet tie ir mani, es viņus ritīgi mīlu, un es pasportošu un, paēdīšu mazāk, un viņi vairs nebūs. Bet, kad tu esi tā kā, kad tu pieņem sevi, jo tas arī, ko mēs bieži tagad elpošanas sesijās redzu, kad sieviete viņa tā cenšas no sevis, šitas man nepatīk. Tā, kas tur aprunā citus, vai viņa tur tā slinkā, tā man nepatīk, un tad tu uztaisi no tādu izstumu viņu ārā, bet līdz ko tu mēģini no kaut kā atbrīvoties, viņš kā tāds dadzis tev visu laiku līdz klāt. Bet tajā brīdī, kad tu viņu paņem, es esmu slinka. Man ir tātais vakaros un gribās to cepumu ar to tēju, es esmu tāda. Un tad pēkšņi kaut kā nākamajā vakarā ne tev to cepumu gribās, ne tev to slinkumu vairs gribās, pēkšņi tu ej skriet. Jo tas ir tā pieņemšana, jo tu pieņem, atzīsti,
tagad ir tā, labi, negribās. Tad es izdomāšu kaut ko citu, bet īstenībā reizēm vienkārši pietiek pieņemt, un tad tas viss kaut kā, jā. Tas ir tā sevis tā pozitīvā un negatīvās puses pieņemt, jo es arī teiktu no savas pieredzes papildinot Annu, kad ļoti grūti ir pieņemt to slikto sevī. Ir mums visiem tās kantiņas, stūrīši, tas katram savi, pilnīgi raibi rūtēni. Un to akceptēt, ka es neesmu perfekta, es arī esmu ar vājībiņām, man arī ir problēmiņas, jeb izaicinājumi. Es arī, kā Anna saka, slinkoju vai ēdu ekstra cepumiņus. Ir tā. Ir tā. Ir. Vai ne? Tas ir tīri sievišķīgi arī. Ir mums tā. Mums vajag tos cepumiņus. Viss. Jo tad mēs esam laimīgs reizēm. Laimīgākas. Wow, kamēr jūs runājāt, es atcerējos no ļoti seniem laikiem, par cik tad jautājumi man tā uzjundīja drusciņu atcerēšanos, kad es tajā laikā kompensēju savu tādu trūkumu, kad, jā, es esmu maziņa augumā, es esmu diezgan īsa, maziņa, bet labiņa. Un tas bija toreiz man tāds koķetērijas instruments, bet šobrīd, kad es vairs šo neizmantoju, es atcerējos to teicienu, ka es jau tādu sevī zināju, ka es esmu vērtība, tikai man, nebija tā inteliģence tādā veidā, kā viņu izpaust. Šajā brīdī es saprotu, ka es esmu vērtība un es zinu, ar ko. Līdz ar to šajos momentos mums jāatcerās, ka ir arī tādas teorijas, kad iepazīst savu ēnu un tu izgaismos sev vēl spožāk. Un tas ir tas, kad, bet acīm redzot, es esmu izvēlējusies tādu programmu, kādu vēseli atnākot šeit ar vājdzirdību, vai tādu ķermeni, vai tādu kaut kādu dzīves situāciju. Acīm redzot, tajā ir mans spēks. Un ieraudzīt to un atpazīt, un tur droši vien ir vajadzīgi kādi līdzgaitnieks, kādas elpas sesijas vai kāds kurs, kurā es iepazīstu savu ēnu. Un tad viņi kļūst par spēku, un mēs atgūstam savu spēku atpakaļ. Un tad tie komentāri vairs netraucēs. Viņi pat nebūs īstenībā mūsu realitātē, jo mēs viņus nepievilksim vairs savu magnētismu. Un šeit atkal ir par sievieti un radīšanu. Ja mēs radām tos situācijas, kas mums apstiprinās, tās vājākās pusītes, tad viņas arī nāks, vai ne? Kamēr mēs apzināsim, ka tur ir tas spēks iekšā. Paldies tev, tas bija ļoti spēcīgi. Jā, un vēl piemetinot par šo, varbūt kādam noderēs, kad Dievs mums vienmēr dāvina dāvanas, tikai viņam ir ārkārtīgi laba humora izjūta, viņš mēdz viņus iesaiņot nepatīkamos, nespīdīgos, netīros papīrīšos, bet tur apakšā ir dāvana, tad ir par šo, un iespējams šis cilvēks vienkārši cenšās pasniegt dāvanu tev. Vai ne? Tikai nemācēja iepakot pareizi. Kā atgūt saikni ar sevi pēc pārdzīvota stresa vai grūta dzīves posma? Ir vēl tāds jautājums ienācis. Kā meitenes, kā jums tas ir bijis? Pieņemt šo posmu, kā es to daru. Es pieņemu, man ir sevi uzruna mīļā, sirds mīļā, es sevi tādos vārdos saucu. Un, es nemācēju. Es nemācēju rīkoties savādāk. Šeit viennozīmīgi ir piedošana sev, kad visa šī dzīve mums, viņai nav melnraksta, mēs ejam uzreiz tīrakstā. Un mēs tikai mācamies sevi. Un viennozīmīgi šeit ir piedot sev, kad es nezināju, nesapratu, nemācēju. Es nezināju, kā rīkoties pareizi. Un nenosodīt sevi, nešaustīt sevi, vēl vairāk nevajag to iekšējo vardarbību pret sevi, jo tie lielākie vardarbības veicēji vārdos reizēm nosodījumā esam mēs nekā tie apkārtējie. Un ļaut sev šo te piedošanu, ka jā, es izgāju šim dzīves posmam cauri, bet es kļuvu gudrāka. Un tad ir sevis vadīšana ar ko? Es vienmēr sev nodefinēju, ar ko es kļuvu gudrāka, kādu pieredzi mācības stundas ieguvu. Tas jau ir tas, ko kronikās es ļoti bieži redzu, kur
kur tā pieredze, viņa ir kaifā, veselīte ir kaifā par tām pieredzēm, ja, wow, un šito vēl, un davai, un vēl šito, bet tas cilvēks, viņš iestrēgs, varbūt viņš piedod ir viegli piedot apkārtējiem, ir viegli piedot tavu situācijai, bet sev nepiedod, un rada uz tās nepiedošanas bāzes, rada visu laiku jaunas situācijas, kur visu laiku viļās, visu laiku kāds kaut ko dara pāri, un tas ir tāds... Iet uz riņķi, bet īstenībā tieši tā, kā tu teici, mēs apstājamies, mēs pieņemam, mēs atklāti ar sevi parunājamies, jo bieži vien tas ir tas, kur mēs tajā skrējienā, jo godīgi, ja mums ir tas dienas ritms, reizēm ir ļoti daudz viņā ir, ja, īpaši, ja ir vēl mazi bērni un vēl kaut kas, un tad, ir kļūt tādā plūsmā un ļaušanā, un tagad tur šitā, gluži tā īsti nesanāk, un tāpēc ir tā kā vienkārši reizēm pasēdēt ar sevi un atklāti aprunāties, kā tad tur īsti mums ir, mēs tur esam, tā kā, vai mums tur bišķiņi vajadzētu tā kā pieņemt sevi, piedot kaut ko sev, jo, gadās mums visu laiku arī ikdienā, lai arī cik mēs cenšamies būt apzināti un domāt līdzi, gadās mums tie, kaut kas, ko mēs pasakām vai sadusmojamies, vai kaut kur kaut kas nesanāk tā, ka vienkārši, man tā sanāca. Piedod, pieņem un ar tādu mīlestību pret sevi mums reizēm ir ļoti viegli citiem. Tu tur man pateici kaut ko sliktu, būs labi, viss kārtībā. Bet sev pašam bieži vien mēs tā kā aizmirstam piedot, mīlēt. Mums ir viens interesants komentārs par sievišķības bloķēšanu. Kad sieviete bloķē sievišķību, ja blakus nav vīrišķīgs vīrietis. Kā jums liekas, sievišķība ir atkarīga, vai jums ir blakus vīrišķīgs vīrietis, vai sievišķība ir pilnīgi pati par sevi? Kāda jūsu komentārs būtu? Es domāju, ka noteikti. Tas jau, jo tad, kad sieviete ir viena, tad es domāju, viņai ir jābūt viņai tai balansam, gan tai vīrišķajā, gan tai sievišķajā, jo viņi it kā pilda abas funkcijas, ja viņi ir. Bet ja ir attiecībās tā kā mamma bērns, ja, un nav šis vīrietis sieviete, tad ir, es domāju, ir jābūt tiešām ļoti spēcīgai sievietei vēlmei, ka viņa individuāli to virza uz priekšu, lai arī, un tad tam vīrietim ir divi varianti, vai viņš pievalkās, vai viņam, diemžēl, tad sanāk tie ceļi šķirās. Bet es nezinu, vai var bloķēt, bet es domāju, ka tur ir jābūt tiešām lielai tādam gribas, tādam mērķtiecībai tai sievietei iet. Bet sieviete viena pati nevar būt laimīga, viņa viena pati nevar būt kaifīga savā sievišķīgā enerģijā, pēc idejas. Vai pēc jūsu pieredzes? Man nav tāda pieredze, es tagad to mācot, es tagad tieši to teiksim tā eju, bet es domāju, ka var, noteikti var. Tas jau ir par to pilnīgi, ka tu esi pilnīga sevī. Tas blakus cilvēks jau ir tikai tāds kā tāds bonusiņš. Ķirsīts uz kūciņas, ja? Man pēdējie 2 klienti, un pat ne pēdējie 2 klienti, bet man ir vienlaicīgi bija 2 klientes dāmas, kuras nav attiecībās. Viņām ir 40 plus, un viņas nav bijušas attiecībās, nav arī attiecību bērnu. Un viņas ir nogurušas, un viņas ļoti grib vīriešu enerģiju līdzās. Taču stāsts ir par ko, ka kāda es esmu sieviete un kas ir tas vīrietis man blakus. Un mēs sākām aizrunāties, viņām absolūti nebija nekādu informāciju cita par šo. Un es viņām prasīju, bet kā tu esi šim dzīvojis? Viņa saka, nevajadzēja. Un tad tā enerģija nebija tā sievišķā enerģija, bet tagad ir kaut kāds, man liekas, 40. Plus tā robeža tomēr viņa ir. Un pēkšņi ir notikuši kaut kādi pavērsieni un sāk gribēties, sāk prasīties tas vīrišķais blakus. Un tagad viņām ir jāmācās šī enerģija, kā tas ir, ko tas vispār nozīmē. Tas ir interesanti. Tūlīt paskatīsimies, vai mums ir vēl kāds komentārs. Jā, tad kā apzināti starot un pārraidīt savu sievišķo enerģiju? Tātad šeit iet runa jau starot uz āru, nevis uz iekšiņu. Tātad kā jūs starojat savu sievišķību uz āru? Es teikšu, kā es to daru. Es vispirms izstaroju sev iekšienē,
Es apzinos sevi, tas, ko mēs runājām arī par tām ēnas pusēm. Es pieņemu sevi arī to ēnu, to daļu, kura varbūt man nepatīk vai kurus neesmu izstrādājusi, un tikai tad es varu starot brīvi uz āru. Un tā starošana uz āru ir es viņu saucu par tādu iekšējo eleganci, arī ārējā, un tad es esmu harmonijā ar sevi. Man patīk, ka man apkārt ir sakārtotas lietas, ka man ir skaistas lietas. Es rādu sev apkārt kārtību, tādu estētisku baudījumu. Tas ir tas, ko es iekšēji jūtu, un es arī ārēji to veidoju. Un attiecīgi tad man pievēlkās tas magnētismu princips, tad pievēlkās tādas pašas vides cilvēki. Es nokļūstu tādā istabiņā, tādā numuriņā, es kaut kur ceļojot, vai es nokļūstu kaut kādā vietā, jaunā, nezināmā, pilnīgi ārkārtīgi skaistā. Tas ir tas, ko tas magnētismu princips kā strādā. Tev, Anna? Es varu tikai visam, ko Rudī teica, tikai māt ar galvu. Tas ir par to, jā, ka tu vienkārši to staro. Tas tāpat kā ar mīlestības enerģiju, ka ja tu mīli sevi, tad tu vienkārši staro, un tie pārējie, tā kā viņi tajā tavā laukā, viņi tā sajūt, un viņiem pēkšņi paliek tā smaidīgāk un labāk un mierīgāk. Tas ir tāpat par to sievišķo, kad tu esi kāda spēcīgas sievietes, tāda sievišķīgas, spēcīgas sievietes laukā, tad tu pēkšņi arī sāc stāvtāk stāvēt un piekārto, un pēkšņi tu arī māki pastāvēt, kamēr vīrietis atver durvis, nevis pirmā ķerties pie tā kliņķa. Ja? Tas ir par to, ka tu vienkārši tā kā, tu sajūti to sievišķīgo, un tev arī tā kā gribās. Un tas ir īstenībā forši, ka mēs varam nevis lipināt tikai iesnas vai klapu, mēs arī varam šo sievišķo enerģiju vai sirds mīlestību. Vienalga, jebkuru to pozitīvo arī nodot. Mēs tā kā nokopējam vienu no otras to, ko mēs vēlamies nokopēt, jā? Tad izpaužās šī māsības sajūta, ka mēs vienu otrai dodam to labāko, nevis konkurējam savā starpā, bet dodam to labāko. Un šī ir priekš manis visaugstākā pilotāža trijām. Es rādīšu pēdiņās konkurentēm, elpošanas pasniedzējām runāt uz viena viļņu, jo priekš manis jau 5 gadus atpakaļ jūs būtu bijuši konkurentes, ar kurām man nav kopējis nekas, ko runāt. Un es sev saku paldies no šodienas versijas tā, ka es esmu šo posmu izdzīvojis. Man viņš vairs nav interesants. Es vairs šī neatgriezīšos. Es iešu tikai tajā, ko Anna tikko teica, ka mēs viena no otras varam ņemt un papildināt. Tas ir tik fantastiski īstenībā. Man arī liekas, ka tajā sieviešu vidē starp sievietēm īstenībā tāds īsts konkurences nemaz nav, jo ja katra sieviete apzinās to savu pilnību, tad, ko vēl pierādīt? Katra ir unikāla, katra ir priestariene, katra zina, ko viņa vēlās. Tā otra nebūsi tu, un nekad viņa arī negrib būt tu, jo katrai ir tā sava enerģija, katrai tā savs, ko var dot. Un arī elpošanā, man liekas, katra pasniedzēja tik ļoti individuāla, jo viņa raida pilnīgi citas vibrācijas. To saka es, tie, kas vēl nezina, es redzu enerģijas, fiziski redzu viņas, ja es paprasu. Un es varu sarunāties ar smalko plānu, es saņemu informāciju domu formā, un līdz ar to es arī redzu, kad strādā citas pasniedzējs, kādu enerģiju viņas raida ārā, un es jūtu tās vibrācijas, varu pateikt, cik herci tās ir un visu, un līdz ar to attiecīgi katrs ir individuāls. Tiešām katrs cilvēks ir ļoti individuāls. Un tieši arī pasniedzēji, jums ir jāatrod savs elpošanas pasniedzējs, jo katrs, tas, kurš ir jūsējais, atbildīs jūsu frekvencē, jūsu vibrācijā. Un tur jūs savienosieties no sirds uz sirdi un aprunāsieties ar savu pasniedzēju zemapziņas stāvoklī jau. Tā kā tas tāds maziņš ieteikumiņš ir. Un par robežām. Man ļoti patīk šitā tēma. Sievietes un robežas. Jā. Parunāsim par šo. Vai jums ir bijis tā, kad ir jānoliek robežas? Kā jūs to esat darījušas? Tas ir, laikam, mans šobrīd klupšanas akmens, ko es mācos. Jo man tas robežu jēdziens, laikam, ļoti nesen tikai tapa skaidrs, bet tas ir, kad sievietei reizēm ir, viņa it kā ir ļaušanās, viņa ir plūsmā, viņa ir vieglumā, savā sievišķībā, bet tad ir brīži, kad tik tālu un ne tālāk.
tas ir par kaut kādām situācijām vai cilvēkiem, kas nāk tavā laukā, un tev tomēr ir tā kā, tev ir kaut kādas lietas, kas nav tev, un tas ir ok, un tev ir tā kā jāspēj joprojām sievišķīgi, bet ļoti stingri nokomunicēt, ka tas ir mans vai tas nav mans. Un man iepriekš bija ļoti grūti to pateikt, jo es tā kā vairāk gāju tajā, ok, nav jau tik traki, es jau varu šito vēl izdarīt, un to es vēl varu izdarīt, gan jau arī to es vēl varu izdarīt, labi, tā kā sevi noliku otrajā vietā. Un tagad, man liekas, tās robežas ir par to, ka tu tā kā zini, ko tu gribi, kas ir tavs, un tu spēj, tā kā veselīgs pieaugušais nokomunicēt tam otram, ka tik tālu un tālāk. Un tā, es nezinu, vai tur droši vien tās joprojām tās ir robežas kaut kādā ziņā, bet tas vairāk ir tāds būt atkal patiesam, atklātam pret sevi, ka es to negribu, un to arī vienkārši nokomunicēt tam otram to. Kā tev, Rudīt, liekas, kā ir ar tām robežām? Kā tev pašai ir ar tām robežām? Jā, es viņus māku gan novilkt, gan es arī viņus māku turēt. Un tad es kļūstu nērti cilvēkiem. Es domāju, ka ļoti daudzām sievietēm šis ir tā kā jautājums, vai viņas pirmkārtām vai viņas paiega, un otram kārtām, kā viņas nolikt. Tev noteikti ir superīga pieredze, ar ko tu varētu padalīties ar klausītājiem. Jo, lai novilktu vispār robežas, ir jāsaprot, par ko novilkt un kas ir otrā pusē. Un tad ir atkal svarīgi atcerēties, kur tās robežas ir novilktas un pašai ievērot šo robežu līniju un nepārkāpt. Piemēram, mēs kā mammas bērniem, ja mēs pateicām, ka tā ir, es paņemšu elementāru situāciju, ēdam pie galda, ēdam tikai pie galda, bet bērns grib aizskriet ar to speķaino rociņu vai to cīsiņu vai vēl kaut kur tur uz kaut kurienu, viņam tad tā rociņa paliek lipīga. Viņš taču viņu tur salipina, un tas, ja notiek nevienu reizi vien, tad tas notiek. Man ir robeža, mēs mājās ēdam pie galda. Mēs ņemam cepumiņu un gribam aiziet, mēs ejam uz šķīvīti aiziem, un es turu to robežu. Tad ir mana robeža, kuras turu robežu un kuras palieku barga skarba, varbūt viņa tā kā nikna, bet kuras caur joku to aiznesu. Ja? Un mums ir mājās robežas, mums ir tādi, var teikt, arī noteikumi, un tur jau viss sākās. Un tās pašas robežas ir mums arī ar citiem cilvēkiem. Un te ir jāzina par ko, kāpēc, kāda nolūka, kāda mērķa vadīta es šo robežu vispār novelku. Un visbiežāk ir tā, ka mēs robežu novelkam, lai mums pašām ir droši, lai mums pašiem ir, jo tur sākās brīvība. Mēs zinām, līdz kurai vietai, līnijai, nosacīt iedomātai, mēs varam droši runāt, vai mēs varam droši iet, tā teiksim arī enerģētiski varbūt iet, varbūt mēs varam arī tā kā pielaist cilvēku tuvu vai kaut kādi nosacījumi, par ko mēs šodien runājam, par ko mēs šodien nerunājam, tā arī robeža. Es esmu fiziski ar vīriešiem teikusi novelku robežas, es klausies, mēs esam tikai draugi, mēs patiešām esam draugi, pat ja mums ir ļoti, teiksim, jautājumi, ko mēs pārunājam, varbūt pāri robežām, bet mums ir robeža, mēs esam tikai draugi. Ja? Mums pasniedzējiem arī ir šie klientiem, kur mēs nododam šo ciešo sirds uz sirdis apskāvienu. Cilvēki nemāk viņu reizēm pieņemt, viņi nezina, ko tas nozīmē, un viņiem šķiet, ka tā robeža viņam pārkāpt, jo tas ir ar intimitāti vai ar seksualitāti. Tā arī ir tā robeža, kas viņam izstāstu, ko tas vispār nozīmē, kas tas būs. Es atceros, ka vienu vīrieti mācīja apskauties, viņš saka, es nekad sievu neesmu tā apskāvis, kā tevi tagad. Tas nav par to. Es viņam mācu, ko nozīmē, es saku, sajūti savu krūšu telpu, es neteicu, sirdi toreiz, sajūti šo krūšu telpu, ielaidi mani iekšā, viņš saka, man pat ar sievu tik tuvas attiecības nav. Es saku, tātad tu esi mans klients, es tev šobrīd nododu šo sirds mīlestības sajūtu, un mēs noturam šo robežu. Un viņš, kad mani satiek, viņš vienmēr smaida, viņš saka, paldies, ka tu man iemācīji apskauties. Un tā ir tā arī, tā kā zināmā mērā robeža, jo, ja to nepārunā, tad liekas, ok, viņi man te nāk, ja, manā telpā. Tad, respektīvi, sievietei tā kā būtu jāsaprot, kur viņai ir, kur sākas viņas komfortabli un kur beidzas viņas komfortabli.
un tas arī skaidri tad jānokomunicē tālāk. Jā. Vienalga caur Otram. humoru, caur dusmīgāku skatienu vai dusmīgāku teikumu, kad šeit ir mans sarkanais karodziņš un nekur tālāk tu nenāksi. Jā? Jā. Un tas ir tiešām jāprot, sākumā to var trenēties uz cilvēkiem, kas ir neitrālāki, kuri drošāk, un pēc tam jau paplašināt šīs robežas ar kuriem cilvēkiem, lai mēs paši droši justos, lai nebūtu visu laiku tāds, tad nezinu, kur acis likt, nezinu, ko teikt, minstinās kādus vārdus runāt, tad ir neiet satikties to cilvēku, un vienmēr nērt viņu priekšā vai vēl kaut kas. Mēs virkni problēmu noņemam no trases tad. Es personīgi zinu, ka ja kāds pārkāp manas robežas, es skatos tieši acīs, un man atliek tikai paskatīties lielākoties, un tas cilvēks vienkārši es redzu, ka viņš paliek enerģētiski, ka katru brīdi mazāks ir cevišķi vīrieši, un viņas tā, ja viņš ir 2 metri, viņš ir uzreiz 1,50 m paliek, un viņš saka, viss labi, un iet ap stūri projām. Tur pat nevajag nevienu teikumu, neko, vienkārši acu skatiens, sievietes var viņu pavērst tik maziņu, ka viņš vienkārši grib aizmukt. Un tad mūsu pēdējā tēma, varbūt es ātri uzmetīšu acis, vai mums nav neviens komentārs, ir par sevis mīlestību. Kā jūs teiktu, ja cilvēks, ir ļoti daudz mūsdienās, kas nemīl sevi, vienkārši ir sevi pazaudējuši to kontaktu ar sevi, ar ko sākt? Ar fizisko ķermeni, ar miegu, ar uzturu, caur fizisko ķermeni, visu apģērbu varbūt arī ar darba stundām. Tas ir tas pirmais. Tas, kas manā pieredzē bija, kad es tiešām sāku ar tām fiziskām lietām, ar vingrošanu vai ar kaut kādām tādām lietām, un tad likt klāt to, nezinu, vai elpošanas prakses vai meditācijas, jo tur vienmēr būs kaut kas tev līdīs ārā, kaut kādas vai programmiņas, vai kaut kādas domiņas, vai kaut kādas, un tas, kas tagad arī pēdējā laikā bieži nāk, kad mēs jau īstenībā visu zinām. Mums tikai liekas, ka mums vajag tur tādu konsultāciju vai tur tādu pakalpojumu vai vēl kaut ko. Īstenībā jau mēs visu zinām, mēs tikai viņus visu laiku atgaļņājam. Mums ienāk tā domiņa prātā, kaut kāda pienāk vai atmiņa no bērnības vai kaut kāda situācija ienāk prātā, bet mēs viņu tā kā, kas tas tāds ir? Un mēs aizstumjam prom. Īstenībā, ja mēs ar to domiņu bišķiņu pasēdētu, tad droši vien varētu izlobīt ārā, kas ir tas, ko šobrīd mums cenšas pateikt. Ja? Vai tur ir kaut kāds, piemēram, mīli sevi vairāk, ja? Vai esi atklāta sevi, vai tas cilvēks tev dara pāri, redzat tā, kā tev jau bija tur bērnībā. Tā kā mums bieži nāk tādas, es nezinu par domu formām, ja, vai kaut kādas, kur mēs viņas aizgaiņājam projām, bet īstenībā, ja mēs viņas tā kā atkal par to pieņemšanu, mēs vienkārši paņemam sev bišķiņu laiku, pasēžam ar to, un mēs varam ļoti daudz sev palīdzēt, ļoti daudz izzināt sevi. Man liekas, tas ir iepazīt sevi. Jā, jo man pašai arī ir bijis tāda pieredze, kad pagājušā gada vasarā Jānis Brūns man teica, tev jāsāk mīlēt sevi, un es uz viņu skatījos, un es domāju, par ko viņš tagad runā vispār? Pirmais, kas man bija, es vienkārši pārvērtīšu visu par nedaudz joku, arī es kā kārtīgs cilvēks iegāju Google un meklēju, ko nozīmē sevis mīlēšana. Tur ir rakstīts, uztaisiet sev randiņu ar sevi pašu. Labi. Es gāju un taisīju randiņu ar sevi pašu. Vārdi tieši jānozīmē. Es gāju vannā, iededzināju svecītes. Man viss bija saplānots. Un es sēžu tajā vannā un domāju, cik ilgi tagad sevis mīlēšana notiks īsti. Ko man tagad tālāk darīt? Un tajā sarakstā aizēju uz restorānu. Cik ilgi tajā restorānā ar sēdējis? Tāda liela mīlestība tur nejūtās. Un tāpēc, ziniet, es ieteiktu visiem, tā kā teica meitene, sāciet ar savu ķermeni, sāciet ar mīlēšanu, savu ikdienas mīlēšanu. Atrodiet, kas jums patīk, kas jums nepatīk. Kas ir tas kaifs? Kas rada kaifu? Reāli rada kaifu ikdienā. Un ar to arī pamazām tas ķermenis pilnīgi automātiski viņš vērsīsies pie sava pirmavota, pie sava sevis mīlēšanas. Un jūs iepazīsiet sevi no jauna un neusticieties Google. Pārbaudīt vērtību nekur nestrādā. Neviens no tiem ieteikumiem pie mērķa jūs nenovedīs. Tā kā tas mazliet uz pozitīvas nots. Un varbūt, ka jums ir kādi meitenes ieteikumi vai vēlējumi sievietēm, kas viņus pavadītu šajā ceļā pie sevis un savas sievišķības?
Jā, man ir. Un tas ir tieši kontekstā ar šo sevis mīlestību, jo kas man palīdzēja noticēt sev, ir tas, ka es sāku sevi dzirdēt skaļāk nekā apkārtējo pasauli. Es ļāvu sev savas domas sadzirdēt un sekot viņām daudz pārliecinošāk nekā ieteikumiem no malas. Un tas ir par to sevis mīlestību, un tas ir arī par to, kad es ieklausos sevī, ticu sev un saprotu to, ka patiesībā apstājoties, nosodīt sevi, es sāku sevi mīlēt vairāk, ieklausīties sevī, pievērsties sev. Tas ir tas. Un tas iedod ļoti lielu spēku, un tā ir tā savu spēka apzināšanās. Paldies. Anna, tev ir kādi ieteikumi, novēlējumi? Man laikam ir viens, ka nekas nav nolemts, jo reizēm, vismaz tas, kas man bija ļoti būtiski, es sapratu tajā brīdī, kad es radu. Nekas nav uzrakstīts iepriekš, nekas nav nolemts, pielemts vai, es nezinu, iecirst akmenī, ka tu radi. Un ja tev šobrīd kaut kas nepatīk, tad tu to vari mainīt un tu vari iet uz to savu laimīgo, mīlošo, baudpilno, kaifīgo dzīvi. Tu visu to radi, kas tev ir apkārt. Un man liekas, ka tas ir tāds atslēgas moments, ka tu saproti to. Un tad, jā, tas varbūt ir izaicinoši reizēm, varbūt reizēm ir jāparaud, reizēm jāpadusmojās un reizēm ar sevi jāparunājās tā stingrāk, bet nekas nav akmenī cirsts. Tu visu radi un... Paldies jums abām. Paldies jums par šo te jauko interviju. Un visām tiem, kas skatās tagad online vai arī tie, kas skatīsies pēc tam ierakstu, es novēlu jums atrast sevi. Un dāmas man pievienojās, atrodiet sevi, iemīliet sevi un dāmas atgriežieties pie sievišķīgās. Tas ir tāds spēks. Tam nekurš cits spēks nespēs turēties pretī. Paldies un jauku dienu. Atā. Paldies, tā.